Nākošā speakera mums ir ļoti vieda, skaista, gudra, kā vienmēr, ja? Nebeigšu to atkārtot, dāma. Viņa ir ārste un arī nutricioloģe. Viņa ir pielikusi roku un veidojusi ļoti daudz veselības lekcijas. Ļoti skaistas, ļoti pārdomātas. Es nezinu, ja es tur runāju, man visādi lieki vārdi un tad tur knakstos. Tad viņa lasa tā kā no grāmatas, tā kā vienkārši būtu piedzimusi lektore, un viņa māks atstruktūrēt to domu un pasniegt to visu daudz ātrāk, un es vienmēr apbrīnoju viņu, kā viņa spēja vispār struktūrēt informāciju un nodot to tālāk, un man liekas, ļoti daudzi no jums ir arī viņas lekciju fani. Paldies viņai par to, ko viņa dara, un tā ir Iveta Žigure. Iveta Žigure, ārste kosmetoloģe, šūnu anti-age, vai kā mūsdien trends un kosmetologa satvis. Aplausīm! Tad ar aplausīm mēs varam pateikt paldies! Sveiki visiem, mēs ļoti patīkam, ka jūs visi šeit satikt. Protams, Vinet man tā pieteica, tas man uzliek arī lielu pienākumu, protams, runāt strukturēti un pareizi, bet runājot par anti-age, es domāju, ka patiesībā jūs visi šeit klātesošie, kuri jau runāja, kuri vēl runās, tie arī runā par anti-age, ja, jo veselība un anti-age tās ir divas neatņemam sastāvdaļas, tas ir patiesībā viens kopums. Kāpēc man bieži vien jautā par anti-age? Jo visi zin, kad es, ja ne visi, tad šobrīd to zinu visi, esmu nostrādājusi kosmetoloģijā daudz, daudz gadus. Un atnākot pie manis, sievietes bieži vien saka tā, padariet mani jaunāku. Ja, un es esmu nostrādājusi klinikā ļoti populārā klinikā, ļoti nopietnā klinikā, daudzus gadus, un esmu saskārusies un redzējusi procedūras, kuras ir ļoti dārgas, ļoti ekskluzīvas, ļoti īpašas. Es redzu tās naudas, kuras sievietes ieguld šajās procedūrās, bet, diemžēl, es praktiski nekad neredzu tos rezultātus, kas atbilstu šai te ieguldītajai naudai. Un arī daudzus gadus to visu vērojot, redzot un skatoties, es arī, protams, arī meklēju atbildes uz to, kāpēc tas ir tā. Jo arī pati pēc izglītības es esmu ārste, un 7 gadus esmu mācīta, ko darīt, kad cilvēks ir slims, bet patiesībā nekad neesmu mācīta, ko darīt, lai nekļūtu slims, jo, kā es sākumā minēju, tātad slimība un jaunība, tie ir divi praktiski nesvienojami jēdzieni. Ja mēs runājam par anti-age kā tādu, tad, protams, es esmu iepazinusies ar daudz un dažādām teorijām. Un šo teoriju ir patiešām ļoti daudz. Viņas ir tā saucamās vadošās teorijas, ir, teiksim, mazāk populāras teorijas, ja? Varbūt es jums viss nepieminēšu šobrīd, jo tie nosaukumi varbūt ir pārāk sarežģīti. Ja? Viena, teiksim, teorija, mēs varbūt zinām tādu lietu kā antioksidanti, visi esam dzirdējuši, kas šeit ir. Patiesībā tad, kad atklāja antioksidantus, likās, ka nu, ir atklāts jaunības eliksīrs, bet izrādījās, ka tā nemaz nav, un kad tas nemaz nav tik vienkārši. Ja, un mēs visi, diemžēl, novecojam. Ir tāda slimība, ko sauc par progīriju, kad cilvēks noveco priekšlaicīgi. Bet stāstu par Benjamīnu Batonu, laikam, dzīvē nav dzirdējis neviens. Es nezinu, vai kurš zina filmu paties stāstu par Benjamīnu Batonu. Ja, ļoti emocionāla filma, kur man savā laikā ļoti uzrunāja, tā amerikāņu filma. Galvenajā lomā Brads Pitts. Un šīs te varonis, galvenais varonis, viņš šajā filmā piedzima vecs un ar katru gadu kļuva aizvien jaunāks.
Un ar katru gadu viņš kļuva aizvien jaunāks. Un beigu beigās viņš nonāca līdz zīdaiņa vecumam. Jā, un viņš kļuva par zīdaiņu. Un šo te filmu es tiešām noskatījos no sākuma līdz beigām, jo viņa bija ļoti emocionāla. Un, protams, tas bija amerikāņu kino industrijas šedevrs, kur bija pastrādājuši grimi mākslinieki. Bet filmas tā emocionālā puse bija tāda, ka vai tas tiešām bija tik jauki, jo tie cilvēki, ar kuriem viņš savā laikā bija kopā, viņam bija interesanti, ar kuriem viņš bija piedzīvojis savus dzīves skaistākos brīžus, viņi savukārt šie cilvēki ir kļuva aizvien vecāki, un viņi aizgāja, un šīs bioloģiskās šķēles bija ļoti, ļoti izteikts. Tā kā šai te filmai arī bija ļoti nopietns šis te filozofiskais aspekts, un jautājums šeit ir par to, vai tas ir labi, ja vai patiešām tas ir labi, bet ja mēs runājam par šīm te iespējām pagriezt atpakaļ laiku un iepazīstoties ar visām šīm te teorijām, secinājums man ir viens, lai kādu teoriju neskatītos, neņemtu, un lai ar kādu teoriju mēs neiepazītos, es teiktu tā, ka Korāļu kluba koncepts patiešām ir, man tiešām gribas pateikt, tas labākais risinājums visām šīm te problēmām. Ja? Jo šūnu, saglabāt jaunu, aizkavētās priekšlaicīgu novecošanos, izdarīt tā, lai mums priekšlaicīgi nesaīsinātos tā telomēri, kas ir mūsu kromosoma galvos, ja? Lai arī organismā nerastos pietiekošā daudzumā vai lielā kritiskā daudzumā tie saucamie brīvie radikāļi. Tiešām korāla kluba koncepts ir, es gribētu teikt, ka šobrīd ir tas pats perfektākais. Jo tikai tad, ja mēs ieturbojamies uz šūnu, saglabājam veselu šūnu, dodam tai iespēju atjaunoties un pilnvērtīgi strādāt, tad arī mēs varam savu organismu ilgstoši uzturēt jaunu un veselu. Jo organisms jau nenovīst. Es esmu saskārusies ar ļoti daudziem cilvēkiem, kur uzskata tā, ka mēs piedzimstam, mēs kļūstam, mēs pieaugam, un tad mēs vienkārši sākam novīst. Kaut kur jau tas tā ir, bet patiesībā mēs vienkārši uzkrājam šos te bojājumus šūnu līmeni organismā. Un bojājumu šūnu līmenī arī noved pie slimībām. Un vecums ir kaut kas līdzīgs tā, teiksim, tā kā HIV un AIDS, ja, kad cilvēks jau nenomirst no vīrusa, bet cilvēks nomirst no šiem te, no slimībām. Tāpat tās arī vecumā, ja, visbiežāk cilvēks nomirst patiešām no šīm te uzkrātajām slimībām. Viņš jau nenomirst visbiežāk no vecuma. Tas jau būtu ļoti skaisti un ļoti labi, ja mēs patiešām nomirtu no vecuma. Ja, jo tā poga, lai kur mēs nospiesam un apturētu šos procesus, diemžēl, viņa nav izdomāta. Ja neviens zinātnieks, nestoties uz to, kā šīs te tehnoloģijas iet uz priekšu, kā viņas pasaulē attīstās, no šīs te pogas vēl aizvien nav. Un tā poda, kura šobrīd es teiktu, ka ir mums visiem, kas šeit ir klāt, ir arī zināma. Ja? Tā kā, ja mēs vēlreiz atgriežamies pie kosmetoloģijas, ja, tad vecums, tas ir organismas stāvoklis. Un kosmetoloģija tā ir ilūzija, ka tā var dot kaut kādu jaunību, ka tā var dot skaistumu. Es teiktu ļoti skarbi. Kosmetoloģija var palīdzēt līdzīgi kā zābaksmērs kurpītē vai zābaciņam, kad viņš ir tā kā savalkāts, ja, tad vienkārši iesmērē kādu zieķīti un kļūst, teiksim, tas jaunāks, skaistāks un patīkamāks, teiksim, ārēji, ja, bet vecs paliek vecs, ja, un man patīk kā kādu kolēģi, man kādreiz teica par kosmetoloģiju, ir, ka mēs taču pārdodam sapņus, vai ne? Viņa nebija korāla klubā, bet viņa arī saprata, pietiekuši daudz gadus nostrādājot šajā te kosmetoloģijas jomā. Tā kā, lai mēs varētu vispār kaut kā savu palīdzēt, lai mēs varētu attīstīties, lai mēs varētu būt jauni un veseli, mums ir vajadzīgi divi instrumenti.
tas ir zināšanas. Tas ir zināšanas un tātad instruments. Divas lietas, kas gribētu teikt, ja zināšanas un instruments. Un mums visiem ir zināšanas, ar kurām mēs varam dalīties, un mums šis, ir šis instruments, šie te korāpla produkti. Un runājot vēl par anti-age, vēl plašākā nozīmē, kas man pašā likās ārkārtīgi svarīgi. Viens, protams, ir veselība, viss skaistums, laba pašsajūta. Bet man ir nācās saskarties dzīvē arī ar to, ka vecā gadagājuma cilvēku, es runāšu par savu mamīti, zināmā vecumā, varbūt tās jums pašiem arī tāda pieredze ir, kad tās prāta spējas vairs nav tādas, kādas viņas gribētos. Jā. Un tad sanāk tā, ka ir šis te tuvais mīļais cilvēks, ar kuru tu gribētu labu kontaktu, pie kura tu gribētu atnākt kā pie viena cilvēka. Bet tas neizdodas, jā, un tas, man liekas, ir viens no tādiem priekš manis svarīgākajiem aspektiem, jo man pašai ir divi dēli, un kāpēc es arī rūpējos par savu veselību, jo es izjūtu atbildību savu dēlu priekšā, savu tuminieku priekšā, jo tas, kāda es būšu, tas ietekmēs arī manus dēlus, arī pat, es pat gribu teikt tā, viņu dzīvi. Ja, jo ja viņiem kaut kādā zināmā vecumā nāksies parūpēties par tādu plānprātīgu tanti, ja, tad, protams, arī viņu dzīves būs ļoti sasaistītas. Ja, un es vēlos to, lai viņi arī tad, ja man būs jānodzīvo ilgi, jo es domāju, ka dzīves ilgums, nu, tā ir, protams, mana pārliecība, ka viņš varbūt ir noteikts kaut kur augstāk. Bet ja man ir jānodzīvo ilgi, lai viņiem būtu patīkami ar mani komunicēt, lai viņiem būtu iespēja atnākt pie viena cilvēka, lai viņiem būtu patīkami uz mani paskatīties, lai viņiem būtu patīkami ar mani komunicēt. Un lai viņiem nebūtu tanī brīdī, kad šāds cilvēks aiziet no dzīves, jāsaka, tad radinieks saka, nu tā jau bija labāk. Jā, bija jau grūti tie pēdējie gadi. Jo man vēl kāds cits tūs cilvēks kādreiz teica, viņš saka, kāda starpība, kādu mēs nomirstam, kāda jēga no šīs dzīves ir aiziet veseliem, bet man liekas, ka tur ir ļoti liela jēga tiešām no šīs dzīves aiziet veseliem, un es to gribu arī katram no jums novēlēt, ja? Lai cik tas neizklausītos, varbūt tās pat mazliet skarbi, ja? Jo lai ir šīta dzīves kvalitāte līdz tam, pēdējiem brīdim, un tāpēc man arī šī te anti-age tēma tieši šajā korāklā ja, ļoti, ļoti uzrunā. Un man ir prieks, ka mums ir zināšanas visiem, ka mēs varam palīdzēt, ka mēs varam dalīties, un man ir prieks, ka arī mani dēli jau šīs te zināšanas izmanto un pielieto savā dzīvē, un man ir prieks, ka viņiem jau ir iespējams savos tik jaunos gados, teiksim, salīdzinošanu, tik jauni arī nav, viņi jau pieauguši vīrieši, bet man šīs zināšanas patiesībā atnāca ļoti vēl, tikai 50 gados. Un man būtu bijis, viņas būtu ļoti noderējuši daudzus gadus agrāk. Patiešām daudzus gadus agrāk, jā, jo man arī tāpat ar jaunāko dēlu bija problēmas, kad viņš piedzima, jā, bet man bija tikai šīs te ārsta zināšanas, kuras es varēju izmantot, bet kuras es neizmantoju, patiesībā zinot, cik šie te medikamenti ir slikti, jā, un cik viņi ir organismam kaitīgi dažkārt, jā, un tiešām man jāsaka tā, ka medicīnai palielam nav nekā kopīga ar veselību. Medicīna spēja palīdzēt daudzos akūtos gadījumos, bet viņa nedod veselību. Un man arī kādreiz teica, Iveta, kāpēc tā dēli neslimo? Es teicu, tāpēc, ka es viņus nevarstēju. Jā, tieši tā. Jā, man nebija korāklu produkti, bet es teicu, tā guļam, ceram tēju, nekā patīkama nebūs šajā procesā, nerūpējos par viņiem savā ziņā, jā, jo slimība ir arī ir tāds iedziens psiholoģijā kā sekundārais iegūms, jā, ka tas nav patīkami, ka vienkārši ir jābūt veseliem. Es iedevu viņiem to, kā krieviski saka, ustanovku,
Un mēs tikām galā pāris dienās. Ja? Tā kā izmantojiet savu zināšanas, dalieties ar saviem bērniem, dalieties ar saviem tuvākajiem un novērtējiet to, kas jums ir dots. Ja? Šobrīd un ko jūs varat izmantot. Paldies visiem!